Nu, ja runājam par top 3, tad jāsaka, ka laikam nav tādu tieši trīs absolūti neizbēgami jautājumu. Jo viss tas, ko šodien pieņem Eiropa, kā mēs sakam, apmēram 90% visas regulas, kuras ir saistītas ar transporta jomu, ir saistošas Latvijai. Ļoti būtisks Latvijai šodien ir šī mobilitātes paketes, tomēr, ja mēs runājam par šo transportu pārvadājumu Eiropas visā zonā, lai aizstāvētu mūsu, teiksim, pozīciju, mūsu interesi, jo viņš ir diskriminējošs ne tikai Latvijai, bet visai Austrum Eiropā. Tas ir top 1, es pat teiktu. Tā, ja. Top 2 ir šobrīd saprast, kā mēs varam nu, piedalīties šajā Eiropas kopējā integrētajā transporta schēmā. Tas sevi ietver ko? Šo TNT tīklu, tātad mums ir Real Baltica, mums ir tātad Via Baltica, kādreiz arī šī automaģistrāle, mums ir dzelzceļa elektrifikācija, tie ir tie lielie projekti, kurus par 85% apmaksā Eiropa. Tas ir numur 2 un par tiem šobrīd arī tiek lemts. Nu, ja mēs runājam par 3, tad, kas ir svarīgs arī no transporta jomas, tad nu pat ir nobalsots Eiropa parlamenta 20. Gada budžets, un tur Erasmus Plus ir 50 miljoni klāt. Tas nozīmē, ka studentiem ir liela iespēja apmaiņas programmās būt arī citās augstskolās. Tas ir papildus finansējums, tai skaitā arī Latvijas studentiem. Un it īpaši, kā transporta nozare konkurējoša, visas iespējas sevi izpaust.